Re, viss ēters ir te! Haoss, kura rezultātā vējā tiek palaisti miljoniem eiro. Tā raksturojusi Rīgas domas saimniekošana galvaspilsētas ielās ir valsts kontrole. Lai arī satiksmes jomai tiek atvēlēts milzīgas summas Rīgas pilsētā līdz pašām ielām, nokļūst tikai neliela daļa no šīs te naudas. Un šis te ziņojums, valsts kontroles ziņojums, ir kļuvis arī par iemeslu tam, kas šodien noticis Rīgas domē, protams, ka tika mēģināts gāzt Rīgas mērs. Jā, un diemžēl ir evidenti pēc galvaspilsētas transporta infrastruktūras revīzijas secināja, ka tik drīz varam necerēt uz ātru, ērtu un drošu pārvietošanos Rīgas ielās. Mūsu kolēģis Rauls Šēniņš devās ielūkoties tajās ielās, kurās tiek veikts eksperiments dzīve bez sals. Man aiz muguras atrodas Slokas iela, kur joprojām sāls tiek kaitīts uz ceļa braucamās daļas. Taču tepat blakus ir arī viena no sešām eksperimentālajām ielām, kur jau kādu laiku sāls netiek kaisīta. Tā kā satiksmes departaments regulāri saņemot sūdzības par to, ka brauktuves tiek kaisītas ar sāli, esot pieņemts lēmums eksperimentālā kārtā sešas Rīgas ielas, Krāsotāju, Aizsalis, Bukaišu, kā arī atsevišķos posmos Ropažu, Kuldīgas un Grostonas, ielas ar sāli nekaisīt. Vadoties pēc šī eksperimenta rezultātiem, mēs varēsim pieņemt kaut kādus mērus vai izdarīt kādus izņēmumus uz atsevišķām ielām. Noslēdzot jaunas līgumas, mums būs iespēja veikt šīs izmaiņas, ja būs nepieciešams, kurās mēs norādīsim, kāda veida uzturēšanas darbi ir jāveic konkrētās ielās. Ideja izklausās kā daudz iedzīvotāju sapņu piepildījums, taču… Nekāds pozitīvums tur nav. Ja netkais ar sāli, tad ir jāved sniegs ārā. Jo netiek ne šķūrēts, nekas netiek tīrīts vispār. Iela ir šaura, sniegu neviens ārā neizved nekad. Un tagad vēl vispār nenotiks tīrīšana. Tas nav pareizi pieņemts lēmums. Tad iepriekš tur kaisīja ar sāli, tad bija labāk? Nu, iela nebija netīra, teiksim tā. Tagad viņa ir braucamā daļa arī netīra. Tā kā pēdējā laikā dominē atkusnis, līdz šim sniega izvešanas darbi tiešām nesot veikt, un ielas kādas ir, tādas ir. Bet kas notiks, kad sniegs būs, kur plānots to nogādāt un uzglabāt līdz izkušanai? Šīs ielas ir izvēlētas tā, ka aptver būtībā visu Rīgu, un satiksmes departaments ir noslēdzis līgumus ar kreisā krasta un labā krasta uzturētājiem. Viņiem katram ir noslēgti savi līgumi ar to, kur ir šīs sniega atbērtnes. Tas ir gan spilves pļāvas, gan arī getliņi. Tas ir katram uzturētājam savā ziņā, kur viņš ir noslēdz šo līgumu par sniega atbēršanu. Ja Kuldīgas iela vēl izskatījās samērā sakopta, tad šeit Bukaišu ielā viss izskatās pamests novārtā. Taču vietējie nav nemaz tik neapmierināti. Es ceļu vērtēju labi, pēc ka nav pie mājām sāls, un tas posms nav garš, kas ir jābrauc, un tiek ievērots ātrums. Mašīnas kādzat lēnāk brauc. Bet, ja salīdzina, teiksim, to ceļu, kur tiek kaisīts, un šo, tad ir jūtama atšķirība. Tie ceļi, kas ir kaisīti, es teiktu, ka pat viņi man liekas slidenāki, jo vakar es braucu, tad ir tas melnais ledus tā kā. Nu, kad asfalts liekas spīd, bet patiesībā viss spīd gaismā, viņš ir slidens. Tad man liekas, ir tā mazāk. Šobrīd ar sāli regulāri tiek kaisītas tikai pirmās kategorijas ielas, un izrādās, ka liela daļa Rīgas ielu ar sāli nav kaisītas arī iepriekš. Sešas ielas, kuras šobrīd piedalās eksperimentā, gan līdz šim tika kārtīgi sālītas. Šīs ielas līdz šim mēs esam uzturējuši kā pirmās kategorijas ielas, tātad veikuši šo preclīdes apstrādi, bet šobrīd to esam pārtraukuši darīt ielas tikai šķūrējot nodrošinot caurbraucamību. Bukaišu ielā gan šķūrēšanas darbi nodrētu arī šodien. Juris piekrīt, ka braukšana šeit notiek piesardzīgāk, taču ielas tīrība īsti laba tomēr nav. Redzot to ceļzīmu, reizi ir tā sajūta, ka jābrauc ir mierīgāk. Vispār ir jūtama atšķirība, jā, jo, kā redzam, šeit ir sniegs ir, bet tur, kur ir sāls, viss jau ir tāpat nokas. Viss. Un kā ir tur, kur sāls sakaisīti, tur ir labi vai? Tur ir labi, jā, tur man patīk braukt. Sāls nepatīk, bet patīk tas ceļa stāvoklis. Tātad autobraucējus nesālītajām ielām īsti droši nejūtas, bet vai pastāv iespēja, ka uz ceļiem varētu kaisīt smilti? Līdz šim nav veikta nekāda kaisīšanas darba, ņemot vērā to, ka laikapstākļi ir bijuši salīdzinoši labvēlīgi. Līdz ar to šīs nedēļas laikā, kad ir veikts šis eksperiments, nav bijusi nepieciešamība neveikt arī sniega izvešanu, ne arī kādu īpašu preclīdes apstrādi. Ja ielas kļūst slidenas, pastāv iespēja, ka smilts tomēr uz ceļiem tiks kaisīt. Pagaidām gan satiksmes departaments atsauksmes no ceļu izmantotājiem nav saņēmis, bet vēl ir laiks – eksperiments ilgs līdz ziemas sezonas beigām.
Daži ar nesālītajām ielām ir apmierināti, citi saka, ka īsti labi tomēr nav. Šķiet, ja runa ir par aplidošiem ceļiem un sāli, viedokļi vienmēr atšķirsies.